Es jums stāstīju, ka patiesībā visu savu mūžu, arī padomju laikos, es ļoti daudz lasīju filozofiju, kaut gan es biju lingvists, bet es ļoti daudz interesējos par filozofiju. Un kādreiz jau tas bija dialektiskais materiālisms, bija vienīgais, ko varēja toreiz studēt, un Kantu un tā. Bet pēc tam 90. gados atvērās visas iespējas visu lasīt, un es sāku ar ezotēriku, un, protams, es biju kristiete. Es gāju cauri kristietībai 10 gadus, es pats sevi, jo man vecāki bija atristi, es pats sevi nokristīju 89. Gadā un savu mazo meitu, kurai bija 6 gadi toreiz. Un tad, lūk, šos 10 gadus, 11, es biju kristiete un ļoti spēcīgi praktizēju kristietību, ļoti spēcīgi. Un praktizēju visas askēzes, iespējams un neiespējams askēzes. Un respektīvi, pēc tam man atvērās lūk tāds prāta lauks, kurā man tika ziņots, ka man gluži vienkārši ir jāiet uz garīgām praksēm, kas saistītas ar austrumu reliģijām. Un tad es 2 gadus praktizēju Hare Krishna, jo mums Rīgā šī Hare Krishna. Nu, tur ļoti skaisti dzied un dejo visi, jā, un tā, bet es jūtu, ka tur tā kā nav īsti, jā. Un tad es 2000. Gads bija, ka mani dakteris Kļava, Pēteris Kļava, jūs esat visi dzirdējuši, viņš ir daudz par radiomu, par televīziju runājis. Un dakteris Kļava mani aizveda pie Lamas Sangyes Rinpoches, pie pirmā mūka, ar kuru es runāju. Tas bija ļoti jauns cilvēks, 27 gadi, ļoti tievs, viņš turēja vienā bulu rokā un to pašu neēdu. Tāds ir manas atmiņas par viņu. Viņam bija ļoti gari mati tādi, ko viņš tad sasēja tā uz augšu. Viņš bija tikko atnācis no retrīta, kur viņš bija 3 gadus vai 6, man liekas, alās sēdējis, viņam bija 27 gadi. Un tas bija fantastiski, jā, un tad viņš runāja mazliet angliski, un tad mēs kaut kā sasēdējāmies. Un tad man tika ieteikts grāmatas, kas ir jālas, un lasot šīs te budismu filozofijas grāmatas, es atradu tieši lūk šos 2 spārnus. Kristietībā ir ļoti izteikti mīlestības un līdzietības, jā, zars, par kuru viņa svētība ir teicis, ka Tibetas, ne Tibetas, bet budismu mūkiem mūķiniem ir jāmācās no kristiešu mūkiem un mūķiniem līdzietību un mīlestību kalpošanu līdz cilvēkiem. Bet kristietībā es nedzirdēju, ka kāds no priestriem būtu runājis par viedumu vienkāršam cilvēkam. Ja? Kam ir budismā katrs skolotājs paziņo to, ka bez vieduma, ja jums būs tikai līdzietība un mīlestība, jūs pat par dzīvnieku varat pārdzimt, ne tikai vien par cilvēku. Tad ļoti spēcīgi ir šie abi 2 zari un tikai kopā tieši šie 2 spārni jūs pacels līdz apgaismībai. Nu, kad es biju tā, nu tas ir ļoti elementāris teikt runāja, kad es to tā biju izlasījusi un daudz izlasījusi, tad es sapratu, jā, ka es pēc 2 gadiem, nu es kļūšu, jā, par budistu un es kļūšu par budistu līdz šim brīdim, nu ir pagājuši 15 gadi, es to nenožēloju, 6 gadus es esmu muķina un nekad arī līdz savai nāvei nenožēloju to, ka es esmu budistu, jā. Un kas vēlas, lūdzu iedziļinieties filozofijā, caur to ejiet un protams, var atklāties šis tā. Mans ceļš ir bijis caur filozofiju, tā es gribu teikt.